Re, viss ēters ir te! Zeme, kas dzied. Tā ir spēle filma par dziesmu svētku un neizstāstītajiem stāstiem. Tās pirmizrāde iecerēta 2023. Gadā, ieskandinot unikālās tradīcijas 150. Gadskārtu. Filma nākotnes skatītājiem uzdod jautājumu. Vai arī tu spētu darīt visu, lai saglabātu latvisko? Filmas veidotāji, režisors Māris Martinsons un filmas scenārija līdzautors Dainis Īvāns šorīt ir pie mums. Labrīt. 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 Paldies, ka šorīt esat pie mums. Nu, jāteica, ka 21. Gadsimta trešā desmitgade rit un ir sācies karš netālu no mūsu valsts, tepat Ukrainā. Viss seko līdz notikumiem, protams, un kādas emocijas ir jums, raugoties uz notikumiem jau nedēļas garumā, kur agresors iznīcina neatkarīgu valsti, pilsētu, ēkas, ciemus un iedzīvotājus? Nu, šī filma ar atklāja to ģenēzi, kādā ir virzīsies Krievijas impērija, jo laikmeta fonds, kurā mēs uzņemam šo filmu, ir tāds, ka ir tikko beidzies Krimas karš, Krievijas viens no arī iekarošanas kariem, tikko ir beigusies nežēlīga poļu dumpja apspiešana šeit arī Latvijas teritorijā un Krieva ideoloģijā. Un to šobrīd tieši skaidrāk var redzēt. Pastāv faktiski tāds jēdziens, ka ir tikai malorosi, maskrievi, tad kanicīgi tiek saukti Ukraiņi un Baltkrievi, un ir čukna tautas, pie kuriem pieder latvieši. Un tām visām ir jāieplūst lielajā Krievu nācijā un tautā. Un īstenībā, un protams, ir vēl šeit valdošie vācieši, kas pārvalda Latvijas zemi, tā ir vēl faktiski rietumnieciska pārvaldīšana. Un tad ir mūsu latvieši. Latvieši būtībā sauiņi jaunlatviešu, kuri pilnīgi neiespējamā situācijā, kur abām pusēm, gan no Vācu, gan no Krievu, saka, tādas latviešu tautas nav, un filmā ir arī spēcīgi Dievs svētī Latviju motīvs, jo cars aizliec lietot vārdu Latviju, tāds Latvijas nesot, un mūsu varoņi panāk to, un tas arī vēsturiski bija, ka tā Dievs svētī Latviju tiek nodziedāta, un tūlīt pat nākošā gadā jau Bauviņa kāda krājumā sadedzināt Daugavmalā, Krievu gubernators to pavēl, ka viņi faktiski pasaka, būs latvieši. Es jau arī vairāk kārtīgs pieminējis, ka Richard Thompson, mūsu galvenā varoņa dziesmu organizatora runa bija tāda, ka 26. jūnijā 1873. Gadā pa visiem Rīgas vārtiem iegāja vidzemnieki un kurzemnieki, bet iznāca vienot latviešu tauta, ka viņi var šādos apstākļos radīt tautu un radīt arī to mūsu garu, to pretošanos, tādu sajēgu, ka mūsu nācija ir nākotne, ka mūsu nācija pastāv, un šobrīd tas ir ārkārtīgi svarīgi to saprast, ka mēs viņiem esam pateicīgi par to, ka mūs ir ielikta šī stīga, ka mēs arī esam gatavi par savu zemi stāvēt, tāpat kā tagad varonīgi cīnās Ukraiņi. Un varbūt ir svarīgi, ka mūsu filmas uzņemšana turpinājās, jo tas nozīmē, ka mēs nepadodamies, ka mēs pozicionējamies pasaulē ar savu kultūru un savu pašapziņu. Jā, esam gatavi atbalstīt un protams, būt kopā un darīt visu iespējamo, lai atbalstītu Ukraiņu. Bet runājot par filmu, Martinson kungs rit, filmēšanas otrais posms, iezīmējot, kas tas ir. Kā veicas ar darbiem? Šobrīd sanāca tā, ka šogad ir otrais posms, jau noslēdzies, būs trešais un ceturtais. Un sākot no šīs filmēšanas, kuri bija februārī, mēs it kā ieejam tajā laika asī, kura bija 1873. Gadā. Jo šobrīd mēs nofilmējam visu to, kas bija saistīts ar notikumiem, kas arī teiksim, tajā laikā norisinājās februārī. Piemēram, mēs filmējam pie Sinilā filmējām pie Rīgas Latviešu biedrības fasādes skatus, kas tajā laikā bija. Un lasot avīzēs laika ziņas, tur bija rakstīts, ka laiks bija tik slikts, ka ne ar ratiem, ne ar kamanām izbraukt. Tad, kad mēs tur filmējām, tieši tā arī bija dubļi. Un tā ticamības sajūta īstā bija tāda, tiešām tāda tīri taustām. Tas nav tā, ka mēs teiksim, aizjam kaut kādās izolētās telpās un uzģēbjam vēsturiskas kostīmus un vienkārši runājam kaut kādas vārdus. Tāpat laikā filmējot Vecpiebalgā un tur bija sniegs. Un tas mēs zinām, nākošais posms mums ir jau vairāk pavasari, kad ir lieldienas, kad daba mostās arī saistīts ar stāstu. Un bez šobām ceturtais noslēdzošais posms ar dziesmu svētku gājienu, ar dziesmu svētku koncertu paredzēts vasarā, arī tajā pašā laikā, kurš ir bijis mūsu varoņiem. Un tas mums dod tādu kā ļoti ciešu tādu saskarsmi tieši ar to, kā arī daba seko līdzi tam, kā mūsu stāsts virzās uz priekšu.
Šobrīd skatītāji paralēli intervijai var redzēt arī kadrus, fotogrāfiju kolāžu no filmas tapšanas procesa. Daina, varbūt jums kāds interesants spilgts brīdis, kas līdz šim ir palicis prātā tā no filmēšanas procesa? Nu, vispirms jau tiešām tā, tas, ka es kādreiz tā domāju, nu, kaut Dievs man dot tad iespēju pabraukt atpakaļ vēsturē un ieraudzīt to, kā mēs tapām. Pirms 150 gadiem, un šī filma to dodas sajūtos. Gan Vecpiebalgā, kad mēs filmējām, gan arī Tirzā, gan arī, protams, pie Sinevillas, kur atjaunojas tā Rīga, kā tā izskatījās tajā laikā, kad Balmaņa Kārlis cēla jauno Rīgu, būdams arī Rīgas latviešu biedrības priekšsēdētājs. Bet es tā filmu kopumā neredzu, to vairāk redz režisors, redz pa epizodēm, tur, kur es bijis un nofilmētiem kadriem, bet mani, nu, arī šodienas kontekstos, piemēram, spilgti var pat nesatriedz, bet iespaidoja tās epizodes, kur notiek ģenerāla gubernatora un gubernatora sarunas par latviešu tautas nākot, un tur redzams tas dzelžanais tvēriens, mēs jau žņauksim. Un tajā pašā laikā, tur laikam bija viena epizode, ka mūsu varonis dejos galda, ka viņi ir apmānījuši šo milzīgo impēriju un šo pretspēju, kas mūs grib noslaucīt uz zemes. Nu, un, protams, arī es tā domāju, ka arī šie pašreizējais politiskais fonds, vēsturiskais fonds rada arī aktieros kaut kādu zināmu tādu satraukumu, tādu spriedzi. Mēs pat ar Māru runājām par viena no mūsu galvenās lomas tēlotājā Marina Rebeka operdziedātāja, viņa tikko no Laskalas ielidojusi sniegotajā, un tiešām sniegotajā, kur Rīgā nevar iedomāties, Vecpiebalgā. Un viņa ir tāda spriedze, viņa nav prīma, viņa nervozē, un tas šai filmā ir, ja, jo tur jau ir arī vēl arī tas latviešu sievietes loma, ka latviešu sieviete tajā brīdī sāk cīnīties par to, lai viņa ieietu gan kultūrā, gan uz savas tautas dzīvē, jo līdz tam tas nebija atļauts, un Igauņiem pat pirms 4 gadiem bija bijušas dziesvietas, kur nevienas sievietes nebija. Latvieši ir pirmā tauta, kur piedalās jauktie kori, kur dzied arī sievietes. Kā jūs raksturot žanriski, šī filma būs vēsturiska kostīma drāma, vēsturiska eps? Es negribētu lietot kostīmu drāmu, jo, nu, man liekas, jau kurā vēsturiskajā filmā tiek veidot kostīmu, un viņi visi ir kostīmos. Nē, tā būs vēsturiska filma, un, ziniet, ir tā dīvaina lieta, ka mēs sākām taisīt to filmu. Mēs domājām, nu, 1000 cilvēku pirmajās dziedāšanas svētkos, mums 12 tūkstoši uz estrādē stāv, tūkstošiem, desmitiem tūkstošiem mešparkā, mēs domājam, nu, it kā tāda atgriešanās tādā mazā formātā. Covid, viss šis laiks ir ieviesis pilnīgi citu perspektīvu, jo tagad iedomāties 1000 dziedošus cilvēkus. Ja, teiksim, uz skatos, tas vēl aizvien nav iespējams. Līdz pēdējo nedēļu notikumiem tās epizodes, kuras bija saistītas ar gubernātoru, ģenerālu gubernātoru ar Krievijas, teiksim, lomu visā tajā mūsu varoņa stāstā, tas bija vairāk kā tāds, teiksim, vēsturiski atspoguļojums, literārs un tā. Pēc šīm dienām, jau filmējot to, pilnīgi citas lietas ieraudzījām, ne tikai mēs, bet arī cilvēki laukumā, ja? Kad ģenerāla gubernātora pārstāv šeit policmeistars Tomsonam saka, ja viņi atļausies dziedāt Dievs svētī Latviju, tad viņi to nožēlos. Viņš pieceļās un pasaka, jūs to nožēlosiet. Tad tas tiešām izklausījās ļoti draudīgi jau šodienu kontekstā. Tā ka es neliktu vēl tajai filmai klāt pēc vārda vēsturiskā, kas būs, bet es gribētu tomēr domāt, ka tā būs vēsturiski pacilājos, vēsturiski iedvesmojoša, vēsturiski motivējoša filma, kas svarīga katram cilvēkam, kas šeit dzīvo. Nu, katrs jau var šobrīd nedaudz sevi iedvesmot, ielūkojoties www.zeme.dzied.lv, tur arī stāsts, tur arī nedaudz no tapšanas procesa var iepazīties. Pirmizrādes datums jau nolikts? Mēs darām visu, lai šī filma ieraudzītu ekrānus nākošā gada martā, tas ir, varētu teikt, precīzi pēc gada. Ko mēs tiešām turam īkšķis, lai arī izdodas, lai viss iet kā plānots un tiešām vēsturiski notikumi, pavisam jaunas perspektīvas un pēkšņi pavisam arī jauna aktualitāte. Paldies liels. Paldies par sarunu. Vēsturiskās spēlfilmas Zeme, kas dzied autori Dainis Īvāns un Māris Martinsons.